Vairāk nekā 10 000 aptuveni tik daudz studētu gribētāju ik gadu piesakās studijām vienotajā elektroniskajā pieteikšanās platformā, kurā iesniegumus pieņem kopumā 10 Latvijas augstskolas. Rīgas Stradiņu universitātē pieteikšanās norit atsevišķi, un arī šī augstskola saņēmusi vairāk pieteikumu nekā pērn. Pašas populārākās studiju programmas mums ir studiju programma Vecmāte, kur ir 15 pieteikumu uz vienu studiju vietu. Tad ir ļoti populāra programma ortozēšana, protozēšana, un jāsaka, ka arī mūsu līdera programma medicīna. Vienotajā elektroniskajā sistēmā starp populārākajām augstskolām ir Latvijas universitāte un Rīgas tehniskā universitāte, kas ir arī lielākās augstskolas valstī. Ja mēs runājam par programmām, šeit nav būtisku izmaiņu. Ja? Tāpat ir ārstniecība, tie tāpat ir datori, tā ir psiholoģija, tā ir tiesību zinātne. Šajā gadā, kā jau ierasts, populārākās programmas bija datorsistēmas, kur bija 839 studētu gribētāji uz 140 budžetvietām. Tad otra populārākā mums ir arhitektūra, un tur uz 40 budžetvietām ir pieteikušies 187 studētu gribētāji. Bet tas, kas mūs šogad īpaši pārsteidza, ir aviācijas transporta augstais pieprasījums. Ārpus Rīgas visvairāk studentu pieteikumu saņēmusi Latvijas Biozinātņu un tehnoloģiju Universitāte Jelgavā. Līdz ar pašmāju topošo studentu pieteikšanos mācībām, liela interese par tām ir arī ārvalstniekiem. Tā piemēram mācīties Stradiņu universitātē visvairāk vēlas no Vācijas un Skandināvijas, Latvijas universitātē no Vācijas un Azerbaidžānas, bet Rīgas Tehniskajā universitātē no Francijas un Indijas. Madara Līcīte, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.